Man sauc Inga Minska, un 20 gadus es jau darbojos alternatīvajā medicīnā. Tāpēc Healy kā brands, viņš radās tikai 2 gadu atpakaļ. Un Healy ir arī prečizīme reģistrēta Eiropā, un Healy radās tikai pateicoties, kad 4 gadu atpakaļ es iepazinos ar šādu mazu aparātiņu. Tas ir skenera aparāts, un mūsu galvenais, tā kā brands un tas virziens ir tieši skenera terapija, skenera aparāts un tā attīstība ne tikai Latvijā. Tā ir unikāla prece, ko savā laikā radīja krievu konstruktori kopā ar neirologiem. Tātad viņiem 35 gadus atpakaļ tika dots uzdevums radīt aparātu, kas ļoti ātri noņem sāpes un ārstē dažādas akūtas problēmas tur, kur nevar nonākt ātrā palīdzība. Un mēģinot šo aparātu slimnīcā uz pacientiem, konstatē viena interesanta lieta, ka pāriet ne tikai akūtas problēmas, bet cilvēkiem sāk pāriet sistēmiskas, vecas, hroniskas slimības. Nu, pieņemsim, ārstē kaut kādu sasitumu, pāriet astma. Es aizbraucu uz Maskavu un satikos ar cilvēkiem, kas vispār ir radījuši skenera terapiju, un ļoti ātri atradu dakteri, kas jau 20 gadus ir skenera terapijā. Un viņi ir ne tikai fantastisks mediķis, bet ir ārkārtīgi labs pasniedzējs. Bet, ziniet, ir Dieva dot ārsts un Dieva dot pasniedzēji. Un dakteri Rinier Šova, var teikt, ir vienā personā. Jau pagājušu gadu mēs esam arī nodibinājuši skenera sekciju Holistiskās medicīnas un naturopātijas asociācijā pie profesora Nikolājo. Un visas mūsu programmas, kas ir saistītas ar skenera terapiju, mediķiem dod arī kredītpunkts. Tā kā mēs esam ļoti tālu tikuši, un es uzskatu, ka tāds fantastisks aparāts, kas var ļoti ātri palīdzēt cilvēkiem bez medikamentozes ārstēšanas vai kopā ar medikamentiem, vienkārši ļoti pātrināt atveseļošanos. Healyka ir ne tikai medicīnas centrs, bet arī mūsu tāds galvenais virziens ir tieši pārdošana. Jo mēs apkalpojam gan privātpersonas, ja tā tad ir ļoti daudz cilvēku, kas vēlās šo mazo aparātiņu, var teikt, jo viņi, protams, ir dažādi aparāti iegādāties mājās. Aparāta galvenā ideja ir, tad, kad mēs sākam ar viņu strādāt, viņš rada smadzenēm iespēju un palīdzību ražot neiropeptīdus. Tātad mums smadzenēs ir sava aptieka. Un ļoti bieži ķermenis ārējās vides iespaidā, stresa iespaidā, netiek galā ar visu kaut ko, ko mums ārējā pasaule piedāvā. Un vienkārši skenera iedarbībā, pateicoties skenera aparātam, smadzenes atkal spēj ieslēgt savu iekšējo aptieku. Un, protams, tas galvenais virziens, ar ko mēs nodarbojamies, tas ir profesionālais skenera aparāts un profesionālās apmācības. Jo vairāk ārsti un mediķi paņems rokās aparātu, jo ātrāk un vieglāk mediķiem būs tik galā ar ārkārtīgi lielu spektru problēmu.